Re, viss ēters ir te! Ticiet vai ne, bet jau otro gadu šīs pasākums notiks Rīgā. Tepat ir runa par festivālu Voisingers on Tour, aizsācies 2008. Gadā Polijā kā džeza festivāls. Tas nu ir, var teikt, pārtapis par tādu starpkultūru meistarklašu festivālu un apceļojas dažādas Eiropas valstis. Atkal atgriežas mūsu mājās. Festivāla notikumi gan meistarklases, gan arī koncerti risināsies līdz 14. augustam Mūzikas akadēmijā, kultūra telpā M Darbnīca un arī VEF kultūras pilī. Vairāk šorīt par koncertu mēs jātāsim festivāla koordinātorai Latvijā, Santai Šilerei. Studijā arī mūziķi, ukraiņu džez dziedātāji Ganna Grinīva un arī pianists Edgars Cīrulis. Labrīt! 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 Morning. Labrīt! Morning. Santa, sāksim vispār ar jums, kādi ir tie īpašie nopelni, par kuriem organizatori ir, nezinu, vai viņi uzticējuši, vai arī mēs paši kā citādi esam izaicinājuši, ka otro gadu pēc kārtas Rīgā šo pasākumu uzņem. Jā, nu, patiesībā neticās, ka gads jau ir paskrējis, un, manuprāt, tas nopelns, kādēļ iespējams otro gadu Voisingers atgriežas Rīgā, ir tas, ka ļoti dinamiskā veidā tas notika pagājušajā gadu, un tas uzreiz bija skaidrs, ka tā ir ļoti tāda vitāla daļiņa, kuri pienāks klāt Latvijas džeza komūnai, džeza kultūras vidē, un tā vien prasīja pēc turpinājuma. Tāpēc skaitlis 2 arī šogad ir tāds mūsu liktenīgais skaitlis, jo ir divkāršojies gan dalībnieku skaits, gan arī pārstāvā to valstu skaits, gan mūziķu skaits, kuri uzstājas. Un, protams, arī koncertu vietas ir divas dažādas. Līdz ar to augam un ceram jau, ka, ja nākamgad būsim, tad to jau varēs saukt par tādu džeza tradīciju. Vai to vispār varēs menedžēt? Tas būs jā4-kāršo vai jā3-kāršo visu, tad jau tie apjomi būs. Jā, nē, protams, patreiz mēs tiekam galams ir brīnišķīga komanda gan Latvijā, gan arī starptautiski, jo, kā jau tu minēji, tiešām festivāls ceļ jo cauri gan Eiropai un arī dažādās pasaules valstīs. Un mēs tiešām esam ļoti, ļoti priecīgi, kad arī Latvijā šis džez notikums var notikt. Īpaši paldies ir Valsts kultūra kapitāla fondam, Latvijas mūzikas akadēmijai, sporta preč internetu veikalam, Sportiks. Un tiešām daudziem draugiem, kuri palīdz šim festivālam notikt. Jo, manuprāt, tieši tas ir tas spēks, kas mums ir, kad viens ir vairāk par diviem, divi vairāk par četriem. Un, jā, otrādā, ka divi vairāk pa vienu un tādā veidā. Līdz ar to mēs papildinām vienkārši un mūsu kļūst vairāk un tas ir lieliski. Bet festivāla spēks vienmēr, protams, ir mākslinieki gan arī viena no tiem un iesaistīsim viņu sarunā. Tieši tā, jā, viņi ir ukraiņu džez dziedātāji, strādā Berlīnē starp citu, bet daudz dažādi tie dzīves ceļi ir bijuši arī starptautiski. Pajautās viņai, kā viņi jūtas nonākot šeit šādā džeza katliņā, kur sataka no dažādām valstīm mūziķi. Gana, we know that music unites and this festival definitely does this job. Yeah. But how would you say, how do you feel about like coming together with similar minds, similar voices, similar instruments maybe together in one event here in Latvia? It's very, very inspiring and it's all surrounded by so many beautiful people who organize it. And everybody who is participating is from different places and from different traditions, but still it's all about improvisation. And I feel like music is an international language anyways, but improvisation and there is so much like common background in that sense. So it's very easy to connect and it's very easy to get inspired and get new ideas. And then I feel like every time I go home after Voisingers from different places, I have new ideas that I want to incorporate in my music every time. Ganna saka, jā, no ārkārtīgi iedvesmoja, šeit ir ārkārtīgi laba atmosfēra. Un improvizācija spēlē ārkārtīgi nozīmīgu lomu, protams. Viss šis festivāls, šis nav pirmais Voisingera festivāls, kurā viņi piedalās. Viņi saka, katru reizi, kad es dodos mājā no Voisingera, tad manī ir ļoti daudz iedvesmas un vienmēr atrod kaut ko jaunu, ko ieviest savā mūzikā. Tā kā tāda ideja krātuvīte arī dzen. Santa, cik plašs būs koncertu piedāvājums un ārzemju mākslinieki pašmāju, kā tas proporcijas apmēram sadalīs? Jā, nu šogad arī ir jaunums tas, ka mēs rādām ne tikai ārzemju mūziķus, kas varbūt bija pagājušā gada koncepts atvest jaunas krāsas no ārzemēm uz Latviju, tad šogad mēs rādām arī latviešu jaunos talantus un vakar jau pierādījās mūsu pirmajā atklāšanas festivālā
festivāla koncertā, kur mēs, rādījām mūsu latviešu džeza apvienību Dream Teller un arī čehu džeza dziedātāju Marta Klaučkova. Taču šovakar jau ik viens ir gaidīts kultūra telpā M-darbnīca uz Gannas koncertu un pirms viņas uzstāsies arī latviešu apvienība Kalnejas. Un jau pēc tam mēs dzirdēsim arī brīnišķīgus māksliniekus, kā no Francijas Manu Domer un, protams, arī poļu džeza, free džeza, starp citu jauno zvaigzni Natāliju Kordijaku. Un viņiem iepratim arī būs mūsu jaunie džeza talanti Rūta Sīpola un Gatis Breijers. Līdz ar to liels koncertu klāsts, kurš, tā teikt, var teikt, kulminēsies sestdienā 13. augustā VEF kultūras pilī, kas ir vislielākais jaunums no visiem. All-Star, tieši tā, Voisingers All-Star koncerts, kurš norisināsies VEF kultūras pilī. Un tur būs unikāla iespēja satikt visus festivāla māksniekus uz vienas skatuves. Vagātīga programma, tiešām džeza mīļotājiem svētki, bet svētki nelieli šorīt arī mums. Ganna, what are we gonna hear? You're gonna hear Spivanka. It's a very old song from Carpathian Mountains that I recorded 4 years ago. I was traveling in Ukraine in different regions and I met this old man, Vasil Potyak. And he sang the Spivanka for me and I changed it a little bit. And it's a song about, it's an old song about how God created the woman. And it's a story that he put all the things of the world inside and a little bit of himself. Sena dziesma no Karpatu kalniem, ko Ganna ir dzirdējusi, mazliet pārveidojas, kas vēsta par to, kā Dievs ir radījis sievieti. Jā, tā kā jaunā izpildījumā, mūsdienīgā skanējumā, džez. Welcome, floor is yours. Дивно, да чого хочу заспівати, як сотворив Господь світи, сонце, небо, зорі, горі, ліси, звірі, птахи, та й репку море. Тоді Господь сотворитель створив ніч та дяну, напослідку все додумав, сотворив людину. Зробив за ніч чоловіка, воду нова духа в нього, зняв на ноги, сказав, живи, та пустив живого. Все Господь творець, та й собі міракує. Треба йому допомочі товариші дати, щоб було кому в смутку його розважати. Найгірше, але не сам найповеселіє. Найдружина його мила, теплом його гріє. Задумався Господь творець, творить сонце й неба, що з усього жінку зробив.